Re, viss ēters ir te! Šis ir pirmais gads, kad viņam izdevies redzēt vecākā bērna liecību, taču izņemt mazāko meitu no dārziņa viņam vēl nav iznācis. Slimnīcas vadīšana Covid-pandēmijas apstākļos atņem laiku ģimenei, miegam, taču arī paveikt izdevies ļoti daudz un padotie piekrīt Latvijas televīzijas ziņa dienesta Egli. Viņu slimnīcas vadītājs Grigorijs Simjonovs noteikti ir pelnījis. Šovakar mūsu paldies cilvēkam, kurš iedvesmo, un tas ceļo uz Daugavpili. Turpin Aikiņs. Pārguris līdz Nemaņai, bet vienmēr gatavs atbildēt uz jebkuru jautājumu. Godīgs tieši. Tāds šogad bija Daugavpils slimnīcas vadītājs Grigorijs Simjonovs. Mēdz būt tā, ka te atrodas līki divos slāņos tiek likti, jo jau nav kur likt tos pacientus. Un droši vien jau redzēt, arī ir tipiši daugavpilieši redz, kādas rindas veidojas kapsētas. Tagad gada nogalē Simjonovs ir tikpat skrienošs, bet vismaz gatavs arī pasmaidīt. Nu, tas droši vien mums visiem medikiem, jā, kopumā. Jā, mirš paldies. Šis viņam nebija viegls gads. Plaušu slimību nodaļu nācās pārveidot par Covid slimnīcu. Da grūts. Grūts tāpat kā arī visiem pārējiem. Šis te gads bija ļoti pārpildīts ar visu veidu izaicinājumiem, protams. Taču vadītājs ļoti novērtē to, ka viņam uzticas. Jaunie kolēgi, kas atnāk, kuru acis mirgo un saprot, ka vēl ir tas entuziasma pārpildīt un ka mums ir potenciāls, mums ir nākotnē, nu kļuvām aizvien stiprāki. Vismazāk tēti šogad redzēja abi bērni. Viņš saka, ka bez sievas atbalsta noteikti nevarētu tik daudz paveikt. Sievai ir tas laiks un spēks, tā teiksim, aprūpēt māju. Tad audzināt bērnus un sagaidīt pusdzīvo vīru mājās. Un viss, tad droši vien viss, tā arī tas. Jūs vismaz atzīmes bērniem redzējāt liecībās? Jā, šogad jā. Pirmo reizi, droši vien pa ilgu laiku, es dabūju atzīmes vecākai meitai un biju pārsteigts, protams. Biju ļoti patikami pārsteigts. Ja mēs runājam par skolu, tad skolā diez vai nu, klases audzinātāja un visu pārējiem mani iepazītu. Un tā droši vien arī bērnu dārza. Jā. Daugavpils slimnīcas vadītājs aicina nākamajā gadā vairāk ieklausīties otrā, cienīt cita viedokli, sarunāties. Savā ziņā viņam arī tas šogad izdevās. Bija bāžas, ka slimnīcā darbu nāksies atstāt 300 nevakcinētiem mediķiem. Nu, šis skaitlis ir sarucis līdz 13. Gribētu cerēt, ka mēs varēsim nākamgad mācīties no tām kļūdām, ko izdarījām šogad, cienīt viens otru. Varēsim būt pacietīgāki viens pret otru, un mums ir droši vien ir jābeidz cīnīties viens ar otru. Kaut kā jāvienojas kopējas problēmas risināšanai, un tomēr jāmeklē problēmas arī sevim, nevis jāpārmēr citiem cilvēkiem. Bet gadumiju Grigorijs Simjonovs sagaidīs ar ģimeni. Tā ir nolemts un tā ir apsolīts. Sieva jau visu, kas saka, rezervēja, citas izvēles man nav. Jā, šo svētkus pavadīšu kopā ar ģimeni. Aikiņs Olofs Peršovics, Latvijas televīzija.